Šis ir stāsts par Kārli un to, kā viņš kļuva par naudas mūlu. Krāpnieki daudz un dažādos veidos izkrāpa naudu no Latvijas iedzīvotājiem. Lai nozagtajai naudai slēptu pēdas un policijai būtu grūtāk tai izsekot, krāpnieki meklē jauniešus, kuri vēlas viegli nopelnīt. Un tā viņi atrada Kārli. Oh, easy money! Viņi saka, ka šis ir legāli. Kārlis iedeva savu konta numuru un ātri vien tajā ieripoja nozagtā nauda – vairāku tūkstošu apmērā. Vēlāk vakarā viņi visi satikās pie bankomāta. Kārlis izņēma ieskaitīto naudu un atdeva krāpniekiem. Par to viņš saņēma nelielu samaksu. Šāda tipa darījumiem bankas pievērš lielu uzmanību. Kārļa kontu pārbauda policija. Par šiem darījumiem Kārlim tiek ierosināta krimināllieta par noziedzīgi iegūtas naudas atmazgāšanu. Viņam draud cietumsots uz vairākiem gadiem. Šādu pārkāpumu ņems vērā arī nākotnes darba devēji. Esi gudrāks par krāpnieku.